Labvakar visiem. Nu, gribēju izdarīt labu lietu. Ceru, ka kādam noderēs. Jo es esmu saskārusies ar situāciju, ka ļoti daudz cilvēku, kuri tātad, ir ļoti aizņemti, un viņiem nav laika ieiet ne čatos, ne grupās. Tiklīdz ir nolēmuši veikt tātad, jaunu tātad, biedru sekotāju reģistrāciju, rodās ļoti daudz problēmas. Un tad sākās panika. Tādēļ šodien uztaisīšu ļoti īsu video saistībā tieši ar to, kas tad ir izmainījies, kas tieši ir izmainījies un pie kā ir ļoti jāpievērš uzmanība, lai vēlāk nebūtu stresa, lai nebūtu laika kavēšanas un lai visi profili strādātu un varētu atvērt un varētu ieiet. Nu, tātad runa ir joprojām par Gift of Legacy, jā? Un mēģināsim tātad iet cauri visam pa soļiem. Nu, tātad, ja esat uzzinājis tātad informāciju un esat nolēmis pievienoties mūsu globālajai labdarības kustībai, tad kas tad īsti ir jādara? Ja? Kā tad notiek visa šī reģistrēšanās process, viss solis pa solim? Kā jūs to varat izdarīt pats, jo tas ir jādara pašam? Pēc iespējas, jo tad jūs arī zināsiet, izstāstīt saviem sekotājiem. Tas ir ļoti nozīmīgi, jo nekad neviens nevarēs izdarīt to visu citu labā. Ja? Būs tomēr pašam tas jāizdara. Tā, tad ejam tālāk. Tātad jūs esat nolēmis pievienoties, un tātad kas jums ir jāizdara? Jūs esat saņēmis personīgi uzaicināšanas saiti no cilvēka, kurš tātad jums ir iedevis šo informāciju. Tad, kad jūs viņu saņemat, jūs noklikšķināt un jums atverās tātad reģistrēšanās lapa. Tātad, kā jau pie jebkuras reģistrēšanās, mums ir jāieraksta vārds, mums ir jāieraksta uzvārds, mums ir jāieraksta tātad usernames, tas saucamais lietotājvārds. Es iesaku rakstīt klāt ciparus, lai nebūtu tur nekādas atkārtotās atpakaļiešanas, ja gadījumā tāds lietotājvārds jau eksistē. Tad ir e-pasts. Ar e-pastu lūdzu atcerieties, rakstat tikai e-pastu, kurš tiešām darbojās. Tieši tādēļ es iesaku, pirms jūs vispār rakstat e-pastu, atveriet šo e-pastu, kuru jūs lietosiet šī reģistrācijā un pārbaudiet, vai viņā var ielogoties. Otra lieta, kas ir obligāti jāatcerās, kad jūs rakstat savu telefonu, noteikti apskatieties, kad ir jānomaina šeit valsts, tātad kods. Biežas kļūdas, kas man arī ir, kad cilvēks nepaskatās, viņš ieklikšķina šeit un ieraksta savu tātad numuru, un tad tur sanāk, ka jūs esat noreģistrējies ar savu numuru zem kaut kāda Āfrikas reģiona. Un jūs vairs nevarat, tātad neviens jūs nevar sazvanīt. Un tad, kad jums ir jāsaņem nauda, tad rodās ļoti lielas problēmas. Tad vēl, tagad no jaunajiem noteikumiem, tad, kad mēs rakstam tātad paroli, parolē ir jāizmanto noteikti viens lielais burts, tad var rakstīt parastos mazos burtus, ja? Lielie mazie burti. Tātad noteikti ir jābūt kādai no zīmītēm, šādām, kuras jums vieglāk ir atcerēties. Es lietoju et, tas man ir visvienkāršākais, ja? Un arī skaitļiem, noteikti skaitļiem. Tātad jums ir jāierasta parole, jums ir jāapstiprina parole. Visiem iesaku. Tātad noteikti. Tad, kad jūs sarakstat šos te visus savus datus, noskrīnaujiet, ja jūs reģistrējaties no telefona, nofotografējiet, ko jūs esat ierakstījis. Jo ja nu jūs esat pārspiedis kādu skaitli vai kaut ko, jūs vairs netiksiet iekšā savā profilā. Tas ir ļoti būtiski. Un tātad vēl par griežoties pie e-pastiem. Ja, tad, kad jūs rakstat e-pastu, lai nesanāk tā, ka nu, pēkšņi uz jūsu e-pastu neatnāk tātad vertifikācijas saite, ja, tad es jums iesaku vienu ļoti vienkāršu lietu. Tātad jūs atverat savu e-pastu, pārbaudat, vai jūs viņā varat ieiet. Otrakārt, šeit, kad jums ir tātad maliņā jūsu e-pasta, vai nu jūs tur esat ielicis bildi, vai jums ir vienkārši tātad jūsu vārda būrts, ja, noklikšķiniet uz šie te ikoniņas un jums atverās tātad jūsu e-pasta nosaukums. Nokopējiet viņu un tad aizejot šeit,
ielīmējat, vienkārši ielīmējat. Sistēma jums iedos otrais tādu pašu ailīti, apstiprināt, ielīmējat atkal. Un tad būs 100% garantija, kad jūs varēsiet visu izdarīt pareizi. Ja? Tas ir ļoti svarīgi, lai jums pēc tam pašiem nebūtu nekādu stresu. Tātad jūs izdarat, jūs noreģistrēties, kas notiek tālāk. Tālāk tātad sistēma jums piedāvā, ka jums ir jāiet atkal savā profilā, lai jūs varētu tātad pievienoties pirmajam tātad galdam. Bet jums ir jāatcerās pēc jauniem noteikumiem. Jūs nevarat vairs ielogoties šeit pa taisno, bet jums pa priekšu ir jāaiziet uz savu ēpastu. Tāpēc ir ļoti labi, ja viņš ir atvērts tanī mirklī, jau gatavs un tiklīdz jūs esat noreģistrējies, kompānija pati aizsūta jums tātad šo te ēpastu. Ieejot savā ēpastā, ko jūs redzat? Jūs tātad redzat, šis ir pilnīgi jauns ēpasts, taisīts speciāli tātad profila veidošanai, ja? Un jūs redzat, kad ir tātad atnācis ēpasts, email verification, ja? Un tātad, kad jūs uz viņa nospiežat, ja? Te jau ir rakstīts, kas jums ir jādara, ja, bet tad, kad jūs uz viņu nospiežat un atverās jums, jūs redzat, šeit ir tāds aktīvs vārdiņš, here. Tad, kad jūs nospiedīsiet uz šī te vārdiņa, sistēma automātiski jums parāda, ka jums ir tātad vertificēts ēpasts. Bet ar to jau vēl nebeidzās, ja, tātad mums ir jāizdara lietas līdz galam. Tātad, noklikšinot šeit, ka jūs gribat ieiet atkal savā profilā, jūs ielogoties vēlreiz un jūs redzat šādu bildi. Pirmām kārtām, ko es jums iesaku, tātad nospiešat uz personālās informācijas. Vēlreiz pārbaudat visu, kas, ko jūs tur esat ierakstījuši. It sevišķi, ja, visas datus, ja. Un tad jūs redzat šeit, jums ir jau atgādinājums, lai jūs neaizmirstat, lai nesanāk kļūdas. Tātad, ka jums ir 3 dienu laikā jāpārskaita tātad dāvana, ja jūs izvēlaties pievienoties galdam. Un tātad nākošais solis, ko es visiem vienmēr saku, šīnī algoritmā ir tikai 3 soļi. Un vairāk jums nekas nav vajadzīgs, lai jūs saņemtu savus tātad papildus ienākumus un darītu arī citiem labu. Tikai 3 vienkārši soļi. Es uzskatu, ka, lai saņemtu reālu naudu, tas ir ļoti vienkārši, ļoti vienkārši. Nu, lūk, un šeit ir arī rakstīts vēl tāda lieta, kad jūs neesat to tā momentā apstiprināts jūsu galdā, jo tātad jūs neesat iegājis pats šinī galdā. Ja? Tālāk mēs nospiešot uz šīm te, tātad atpakaļ uz galdu, ja, tur būs tāds vārdiņš board, nospiešot atpakaļ, mēs redzam, ka mēs varam apskatīties savu pirmo galdu, tātad tur, kur mēs gribam ieiet un ar ko mēs gribam sākt, un te mēs redzam, ka tātad dāvanas, apmērs būs $100. Tas ir tas, kas jums ir vienu reizi dzīvē jāizņem no jūsu kabatas. Tātad, ja jau jūs veicat šo reģistrāciju, tad jūs jau esat pirmajam solim gatavs, jūs esat gatavs sūtīt dāvanu. Tad izdarat to ļoti vienkārši. Nereģistrējieties, kamēr jums nav šo $100, lai izdarītu šo dāvanu. Jo tas pirmkārt kavē procesu, otrkārt, ja jūs to neizdarīsiet 3 dienās, jūsu profils vienalga tiks dzēsts. Un tas ir ļoti pareizi, un man tas ļoti patīk, ka beidzot būs kārtība. Nebūs vairs tā, ka galds stāv 3 nedēļas, jo cilvēki nepārskaita naudu. Nu, lūk, tad, kad mēs izdarām to, šo te variantu, ka mēs gribam skatīties, kur tad mēs pievienojamies, ja, tad mēs redzam šeit šādu te uzrakstu, kurā vēlreiz jums izskaidro, ka jums ir jāpārskaita $100 tātad uz 48 stundās, te gan ir 48 stundās jāpārskaita, bet viņi vēl dod jums vienu rezerves dienu, tātad 72 stundas. Ja 72 stundu laikā netiek šī nauda pārskaitīta, jūsu profils tiek dzēsts. Ja jūs esat ar mieru šo izdarīt, tad darat to tūliņ. Negaidat ne tās 48, ne 72 stundas. Vienkārši nospiežat šeit, ka jūs piekrītat. Un tajā mirklī
jūs redzat, kurā vietā jūs atrodaties galdā. Ja? Jūs ieiet un jūs redzat, kurā vietā jūs esat iekritis. Bet tā tad redzat, šeit ir dzeltenie burtiņi, tas ir jūsu profils, bet jūs vēl esat sarkans. Nu, tagad griezīšos nākošais. Kas jums ir jādara? Jums ir jāsazinās tātad ar šo te cilvēku, kas ir leģenda. Sazinoties ar šo cilvēku, jūs vienkārši uzdodat jautājumu. Es esmu tātad dāvinātājs, jeb gifters, un kā es varu jums pārskaitīt jums, jūsu dāvanu? $100. Un viņš jums uzreiz atbildēs. Vislabāk to ir darīt WhatsAppā. Ja nav iespējams WhatsAppā, tad ir jāraksta uz e-pastu. Ja? Bet tā tad tikai un vienīgi, kas ir tas plus šai kustībai. Šis cilvēks sazinās ar šo cilvēku un $100 nonāk apaļi $100 pie šī cilvēka. Tieši tāpat kā šis cilvēks, kad bija šeit, viņš pārskaitīja naudu tam, kas bija vidū. Tikai un vienīgi tā. Nāks nākošais atkal tikai tādā veidā. Nu tā 8 reizes. Tieši tie ir jūsu iespēja ļoti vienkārši palielināt savu ģimenes budžetu, ja? Neizdarot neko vairāk. Tātad 3 vienkārši soļi. Pieņemt lēmumu, jūs to gribat vai negribat. Ja gribat, noreģistrēties un izdarīt to pareizi, lai pēc tam nav pašiem stresa. Un nākošais solis, tātad otrais solis. Jums ir jāpiereģistrē 2 sekotāji. Tātad pirmais ir pieregistrēts. Nākošais, kas ir atkarīgs no leģendas? Jums ir jāsazinās ar šo cilvēku. Tad, kad jūs pārskaitat naudu, tad jūs vēlreiz viņam uzliekat vai nu screenshot vai uzrakstat. Es jums esmu nosūtījis dāvanu, lūdzu, paskatieties un apstipriniet mani. Atgādiniet viņam, vai mazums cilvēks strādā, vai mazums viņš nav ievērojis. Ja? Vienkārši uzrakstiet. Tajā mirklī, jebkuram, kur šī leģenda status, vai sevišķi tie, kas ir jaunie, kuri vēl nezin, kas ir leģenda. Tad, kad jūs esat šeit, es atvainojos, tad jums ir jāieiet savā profilā un ir jāapstiprina šis cilvēks, kurš pārskaita jums naudu, jūsu dāvanu, jūsu finansiālo dāvanu. Jūs viņu apstiprinat un vēlreiz sistēma jums pajautā, vai jūs tiešām esat saņēmuši šo naudu un jūs esat gatavs viņu ievietot tātad šinītēm galdā. Ja jā, tad jūs vēlreiz apstiprinat, nospiežat uz apstiprināt, ja? Un te mēs redzam, kā ir mainīsies bilde. Šis cilvēks ir samaksājis, leģenda viņu ir apstiprinājusi un te arī var redzēt apakšā, kad apstiprinājums ir veikts un jūs esat mainījis krāsu, bet ar to vēl viss nebeidzās, jo jums ir tātad 2 cilvēki jāuzaicina. Šī momentā šīs te ir šim cilvēkam pirmais. Ja? Ja mēs paejam vienu solīti atpakaļ, mēs redzam tātad šeit, šim cilvēkam nav vēl neviena apkārt, viņš ir balts, ja? Viņš ir balts. Šī momentā viņam jau pusīte ir brūna. Lai jums nesāpētu galva un lai jūs varētu bija atkārtot un atkārtot saņemt godīgi savus $800 papildu ienākums, kas jums ir jāizdara? Jums ir jābūt bronzai, jums ir jābūt visam brūnam, tātad jums ir jābūt 2 sekotājiem, tikai 2 sekotājiem. Un es iesaku to darīt tūliņās pēc tam, kad jūs esat noreģistrējis vienalga. Ja jūs esat gifters, jūs arī to varat darīt. Jūs esat builders, jūs to varat darīt. Ja jūs aiziesiet bez neviena, ja par vienu šeit un reģistrēsiet šeit, tad jūsu cilvēki pēc jaunajiem noteikumiem tiks pārsūtīti uz galdiem, kuri tātad ir kaut kādu iemeslu dēļ apstājušies. Algoritms ir apstājies. Ja? Tādā veidā, dotā momentā algoritms ir izmainījies, kad šie cilvēki palīdz tātad kustināt tos dēļus, kas ir apstājušies. Jā, tas nav slikti, tas ir labi, jo arī kādreiz mums apstājās dēļ uz kādām nedēļām, un ir ļoti labi, ja kāds iekrīt no malas, kas palīdz šo dēli tātad pabīdīt atkal, lai visa darbība atkal notiktos. Ja? Bet, ja mēs gribam savus cilvēkus noturēt tātad mūsu latviešu struktūrā, mūsu latviešu kopienā, tad izdariet šo te šajās 2 pozīcijās. Sākat jau gifterā domāt,
Ko jūs uzaicināsiet, ko mēs pievienosiet? Sazinieties ar to cilvēku, kas jūs uzaicināja. Viņš jums palīdzēs. Ja nav tas, tad sazināties ar kādu no augšējiem. Un mēs jums palīdzēsim šos divus cilvēkus jums noreģistrēt. Ja? Nu, lūk, nākošais etaps. Tātad ir piereģistrējies nākošais cilvēks Birmingamam. Ja? Un viņš ir sarkans. Viņš ir atkal tādā veidā, atkal viņam ir jāsazinās ar leģendu. Leģenda ieiet savā profilā, apstiprina viņu un dotā momentā paskatieties, kā ir mainījusies sistēma. Tātad ir divi jauni cilvēki galdā un, un šis cilvēks jau ir sudraba statusā. Kāpēc sudraba statusā? Tāpēc, ka dotā momentā ir tātad viška pārveidots algoritmas, ja? Tiklīdz jums ir divi uzaicinātie cilvēki, un ja jums atļauj finanses, tad jūs varat startēt uzreiz divos galdos. Tas nozīmē, jūs jau esat jau iegājis šinī galdā, un jums ir divi sekotāji. Tiklīdz jums ir divi sekotāji, jums sistēma piedāvā pievienoties arī sudraba galdam. Ja? Tā kā tas ir ļoti labi. Jāpieņemsim, kādam ir šī iespēja tātad. Iet abos galdos, tad, protams, ir atkal jāsazinās ar cilvēku, kas jūs uzaicināja, uzzināt, vai viņš jau ir sudraba galdā. Jo, ja viņa nebūs sudraba galdā, var gadīties, ka jūs iemet kaut kur Āfrikā. Tādēļ nesteidzaties, darat visu lēnām, apdomīgi, kontaktējieties, jautājat, uzzinat un tikai tad izdarat darbības. Ja? Nu, un es vienmēr saku tā, parūpējieties par sevi šodien, neatlieciet to uz rītdienu. Šī ir unikāla iespēja, kas dod sasniegt rezultātu visiem, kuriem ir tāda vēlme. Protams, ja ir šī vēlme. Ja nav vēlmes, mēs nevaram nevienu pierunāt vai ievilkt aiz rokas, tas nav vajadzīgs. Atcerieties lūdzu tādu lietu, ja? Un pirmām kārtām paldies par izrādāto interesi. Ja jūs skatāties šo video, tad jums noteikti ir interese, kā veikt reģistrāciju, ja? Un atcerieties, jūs vienmēr saņemsiet atbalstu. Ja? Šeit trūks atkal kaut kāda mikstinājuma zīmes, bet ir problēmas, ja datorā nav latviešu valodas gadās. Ja? Tā, tad noteikti, ja kaut ko nesaprotat, jautājiet cilvēkam, kurš jums iedeva šo informāciju. Ja kaut kādu iemeslu dēļ jūs nevarat sazināties ar šo cilvēku, bet jums ir ko reģistrēt un jums ir vajadzīga palīdzība. Sazināties ar augšējiem cilvēkiem. Pievienojieties mūsu grupās. Dotā momentā mums ir grupas draugos LV, mums ir grupa arī Facebookā. Es domāju, ka mēs viņu tūliņi arī uztaisīsim Instagramā. Ja? Mums ir kanāli gan, Telegramā, gan WhatsAppā. Jautājiet. Un ja jums ir jautājums, jebkurš, kurš ienāk šinī čatā, uzreiz jums atbildēs. Tas nav svarīgi, vai viņš ir tas cilvēks, kurš jūs uzaicināja, vai kāds cits. Jebkurā gadījumā jums tiks atbildēts. Un jums uzreiz būs atbildes, ja jums pateiks, ar ko jūs varat sazināties, kurš jums var palīdzēt. Tā kā noteikti atceraties šīs lietas un vienkārši darat lietas šodien, izdarat savu, pieņemat savu lēmumu šodien, jo rītdiena, mēs nezinām, kas būs rītā, mēs paši zinām, kā mainās pasaulē, ja? Un mums ir jāēd šodien, mums ir jāpalīdz ģimenei šodien, un mums ir jārūpējās pašiem pa sevim arī šodien. Rītā mēs skatīsimies, kas būs rītā. Nu, visiem jauku vakaru katrā gadījumā, ja? Un uz drīzu tikšanos, jo noteikti, ka būs atkal jaunas informācijas, būs atkal jāieraksta kāds video, un es ceru, ka tiešām palīdzēs šis te jaunajiem cilvēkiem, kuri tikko pievienojās, vai cilvēkiem, kuri ir ļoti aizņemti, kuriem nav laika ieiet tātad un sekot līdz visai informācijai, ne grupās, ne čatos, ja? Tad šis būs tas video, ko jūs varat aizsūtīt, jebkuram jaunajam, kurš jums ir gatavs reģistrēties, aizsūtat lūdzu šo video, lai viņš aptur video, lai viņš izdara lēnītēm solīti pa solītīm, viņš pats noreģistrēsies, un jums nebūs nekādu galvas sāpju. Tā kā jauku laiku, un lai viss izdodās visiem, un uz priekšu. Galvenais ir darīt lietas, un tad viss būs kārtībā.